sveiciens manā 2024. gada Jāņu vlogā. Jāņu vlogi ir mani vismīļākie vlogi, tāpēc, ka tie ir arī mani vismīļākie svētki. Mēs esam atbraukuši uz manu vecvecāku laukiem. Ierasts te kopā visi svinēsim, sabrauca visi mūsu radinieki, arī ir atbraukusi mana māsīca un mana mammas māsa no Anglijas, Elīza, tēta, māsa, tā kā visi radinieki šogad atkal būsim kopā, un tad pirmais šīs dienas darbiņš, kā jau ierasts arī Jāņu vlogos, ir doties pēc Jāņu zālēm. Un es reāli laikā aizvalšos, tāpēc es pirms pāris dienām noķēru iesnas, vēl ar tām cīnos, bet jā, tiekamies uz pļavas puķu vākšanu. Nu ko, mēs visi ejam līdz pļavai, lasīt Jāņu zāles, un kā vienmēr mani nosūtīs vienu pašu. Meklēt ērces. Meklēt ērces, pēc man vienai pašai ir. Nevis vienai pašai, bet man vienīgai ir garie zābaki. Mēs te ko lasam, puķis vai odas? Laiciņš mums šodien galīgi nelutina. Tagad bišķi atkal sāka līt. Un mums nelutina arī daba, tāpēc, ka mums puķis nav vai ne, ko lasīt baigi. Nav baigi daudz veidu. Kas tev tur, mamīt, labs ir? Dažādi veidi madars, smilgas un viena magona. Un pasies, cik mazs pušķīts, jā. Kas tev, Kristīna? Kāda skaista āboliņa. Nu, man ir vīgriezes, madaras un vēl citas. Es tās kaut kādas, nezinu, kas šīs ir, bet, nu... Jā, aizbrauksim vēl pēc tam pēc rudzpuķēm, kad beigs līt, vai ne? Jā. Lietas beidzās, mēs aizbrauksim līdz rudziem. Puiši tikmēr taisa ugunskura. Kādiem rudziem? Rudzpuķēm un magonēm. Līdz rudziem nav tālu jābrauc. Tāks, mission accomplished. Mēs atradām arī magonītes un rudzpuķes. Atkal patraucēja lietus, bet mēs paspējam šo to salasīt. Marit? Tie vilk iekšā. Kāds vilk jau mašīnā. Vilk jau iekšā. Ok, nu. Bet bāz tie laikapstākļi šodien mēs visu kavējam. Būs kā jau katru gadu, ka mēs ēdīsim ap pusnakti. Here you go, lūdzu. Paldies. Helts mums morāli atbalstīja, vai ne? Pieskatīs sunīšus, kas tur ir smuki sačapojušās kopā. Labi, braucam atpakaļ cerams. Kad beigs līdz, mēs varēsim sākt pīkt vaņaciņus un vispār tā kā gatavoties vairāk arī svētkiem. Mēs braucam ar dāvanām, jā. Būs zilie vainadziņi visām šogad ar rudzpuķiem.
Nu, kāds mums te progress ir? Labs? Baigi labs, klausies šitie tādi milzaņi. Tu speciāli izgriezi iepriekš, ja? Jā. Lai viņi tādi jau izaugi, iedomājās. Ak, tās prāts. Kā vajadzēja, tādas mēs nocertām. Malacīts, nu malacīts. Vau, šogad būs ļoti iespējīgs. Mums jaunā vietā ir ugunskurs arī. Nu, ko tu gribi pateikt? Jā. Tu? Tiešām tu šito vilki? Vēl šito. Tiešām? Vau, tu esi stiprs. Aiziet, ķeramies klāt. Te vēl instrukcijas notiek, vai ne? Ātrie kursi. Ātrie kursi. Elcī, tu arī pīsi? Jā. Pati sev, jā? Ok. Šī būs mana šī gada krāsu gama. Nu, kāds progress? Cik smuki! Ļoti smuki, Ane, tev arī ir tik smuks. Tā, mamma parāda savējo. Inet, kas tev tur vainadziņš vīriešiem top? Jā. Mamma? Puišu, jā. Tev ir zilais un zaļais šogad, jā? Mans vainadziņš ir pabeigts. Ak, Dievs, Madara! Skaistākais vainadziņš, ko esmu redzējis. Burvīts. Kaut kā galīgi neizklausies feiki. Nē, ļoti skaisti. Paldies. Paldies, kā jums meitenes iet? Iet vai ne? Savilk galus. Tu tētim tagad taisi? Jā. Man jāuztais vēl dāvim un ar vīriešu vainagiem man galīgi neiet. Un parasti sanāk diezgan trīsstūrīga forma. Un dāvim īpaši ilgi arī neturās uz galvas. Vainadziņi ir uztaisīti. Vienīgi man nesanāca Aurēlijai un Deizijai, bet mums atkal laiks nelutina, atkal smidzina. Nākamais darbiņš ir izgruznot, izpušķot kur mēs ugunskurā vienmēr liekam pagājušā gada vainadziņus. Elci, tu zini, kurš to vējais? Un arī nav nejausmas, kurš ir manējais. Un arī ozola lapiņas. Vēl skaistāk. Kādu mēs dētinām ugunskuru? Pēc saulrieta. Pēc saulrieta mums ir ikgadēja tradīcija, vai ne? Mēs aizējam ar lapā, paņemam saules gaismu. Vienīgā problēma ir tāda, un ir tāds aizstājums, ka nebūs, saulrietis būs, bet mēs viņu neredzēsim, jo vēl joprojām līst lietus. Pēdējos, nezinu, cik gadu laikā ir lietaini Jāņi. Te notiek visi vakariņu taisīšanas darbi. Pulkstens ir 9, jā? Ko? Tas nav pareizs. Pulkstens ir bez 27, teik, mēs ēdīsim pēc kādām 2,5 stundām. Kāds ir jūsu prognozes? Labākajā gadījumā. Labākajā, vai ne? Ja grils uzsils lēcīgi. Nu, jā. Mans outfit change ir noticis, un šī ir mana Jāņa kleita. Tad man ir viss saskaņots, zeltaina puķu vainadziņš, zeltaina kleitiņa. Vienīgais plānā bija vilkt smukāks apavs, bet, nu, būs jāiztiek ar zābakiem. Riktējamies uz kopbildi arī. Bilde ir done. Tas bija izaicinoši savākt visus kopā, cevišķi mazākos, bet ir. Rodis te perfekti. Jā. Tavu mantulīšu. Jā.
Man ir outfit maiņa šodien jau numur 3. Atnākuši uz Saulrietu, bet Saulriets nav atnācis līdz mums nevišķi. Baigā mīgla šovakar ir. Savu esam pavadījuši, tagad mēs dosimies uz ugunskura. Pēdējā vakarpastēja ar Aureliju un Deiziju. Viņi tev klausīja, pēc ka viņi labi ar tev kopā iet. Tev šokolādes dastais tests. Jā, te ir tā paspīdiena virsū, lai nav tā, ka galīgi uz dūlo, Man bija augsts cepumi pieejami šogad vismaz. Nevis Pētergals, jā? Jā. Pagaid tā nevar teikt par Pētergalu, tas tavs draugs. Pētergalam ar iebiesināto pienu baigli pēc apam. Drošīgi. Šogad pie ilgiem gadiem pirmo reizi es pat varētu sagaidīt saulātu, pulkstens ir 3:30. Bet saulākts nebūs redzams. Ir riktīgi apmācies. Saulākt pļaviņai, pastīties, kāda ir situācija, un nebūs šodien redzams saulākts. Pulkstens ir jau, tātad jums pateikšu, 3:54, pusstundu ir saulāktam, bet... Un pat nenāk vēl miegs, tā kā pirmo reizi, bet cik daudziem gadiem tā kā mierīgi varēja nosēdēt visu nakti, bet saulākt. Eltis meklē savu brokastis, ja? Ak, Dievs, cik tur daudz ir skudras. Oho! Viss! Tu domā, ka mums lāpas trūk? Jā. Es mūs apsveicu. Ir 4:36 un mēs esam sagaidījuši saulātu. Mēs esam bijuši augšā visu nakti. Tikai nav saulītes, diemžēl, jā. Tā drošības pēc atnākšu līdz mūsu saulēkta pļaviņai, lai pārliecinātos, ka nekur neredz kādu zeltainu strīpiņu, bet nē, tālāk mēs sagaidījām, bet saulīt, diemžēl, nē. Bet es ļoti ceru, ka jums patiks šis video, ka jums izdevās burvīgi, līgos, spēki, sirsnīgi, mīļi. Jā, tad jau tiekamies nākamajā video. Tā!